Mīļie meža fakultātes absolventi, jūs pārstāviet tik ļoti svarīgai Latvijas tautsaimniecības jomām vajadzīgās nozares, mežsaimniecību un kokapstrādi. Meži ir Latvijas zaļais zelts un aizņem pusi, vairāk kā pusi no Latvijas teritorijas. Un kopā ar kokapstrādi dod 20% no kopējā eksporta apjoma. Es ceru, ka jūs būsiet tie, kas panāks to, ka mežu varēsim izaudzēt ātrāk, labāk, efektīvāk, un ka jūs savā darbā izmantosiet jaunākās zinātnes atziņas un sasniegumus. Un kokapstrādes speciālists būs tie, kas panāks to, ka viss mežā izaudzētais tiks pārstrādāts augstas kvalitātes pievienotās vērtības produktos. Tomēr nozarē jūs sastapsieties arī ar daudziem izaicinājumiem, jo jums būs jāspēj pierādīt sabiedrībai, cik mežsaimniecība ir svarīga un ka nepieciešams sabalansēt ražošanas un biodaudzveidības jautājumus. Es ceru, ka jums tas izdosies, bet šodien ir jūsu izlaiduma laiks, un izlaidums ir laiks, kad jūs saņemsiet diplomu, kas pierāda to, ka jūs esat spējuši šajā nevieglajā studiju laikā izmantot visas tās iespējas, ko sniedz Latvijas Lauksības universitāte. Un tās ir ne tikai zināšanas, bet tā ir iespēja darboties studentu pašpārvaldē. Tā ir iespēja nodarboties ar pašdarbību, būt aktīviem studentu pašpārvaldē, korporācijās. Un, protams, ka daudzi no jums ir izmantojuši arī Erasmus programmas sniegtās iespējas. Tas viss jūs ir padarījis par ļoti vispusīgiem cilvēkiem, un es ceru, ka šīs universitātē iegūtās zināšanas un prasmes palīdzēs jūs turpmākajā darba dzīvē. LLU mēs lepojamies, ka mēs esam kļuvuši starptautiski atpazīstami, ka mēs esam biozinātnieks ierindojušies starptautiskajā universitāšu reitingā 800+ vietā, un tur neapšaubām ir arī jūsu nopelns. Mūsu mācību spēki, strādājot starptautiskos projektos, iegūst plašas zināšanas un pēc tam tās nodod jums, studentiem. Un jūs, kā absolventi, esat ļoti pieprasīti darba tirgū un jūs jau gaida nozara uzņēmumi. Bet šodien es gribētu vēlēt jums, ka dzīve ir skola, kurā vieni mācās no kļūdām, bet citi rūpējas par to, lai viņiem būtu no kā mācīties. Nebaidieties kļūdīties, jo kļūdoties jūs gūstat jaunu pieredzi un jūs spējat paskatīties uz lietām savādāk. Tāpēc novēlu, lai jūs kļūdītos pēc iespējas mazāk un atcerētos, ka Jelgavā šeit ir jūsu alma mater. Un ziniet, mēs vienmēr jūs šeit gaidīsim un, ja nepieciešams, dosim arī padomu turpmākām gaitām. Bet es ceru, ka sadarbība ar nozares uzņēmumiem meža fakultātei būs ļoti laba un ka varbūt arī jūs kāds kļūsiet par jauno mācību spēku mūsu universitātē. Lai jums izdodas! Augsti godībiem meža fakultātes absolventi un absolventes! Sirsnīgu sveicu jūs ar jūsu profesiju, kvalifikāciju un zināšanas apliecinošu augstākās izglītības dokumenta saņemšanu. Studijas LLU, Latvijas labākajā universitātē, šajā gadā raksturojas ne tikai ar izaicinājumiem pašās studijās, bet arī neierasto studiju vidi. Procesi notika attālināti, turklāt apkārtējie kairinātāji bija daudz vairāk nekā parasti. Tomēr saņemtais dokuments apliecina jūsu spēju un prasmi darboties saspringtos apstākļos, spēju uzsākt darbu un pabeigt to laikā un augstā kvalitātē. Izvēloties saistīt savu profesiju un mūžu ar mežu, jūs noteikti izvērtējāt to, ka Latvijā meži būs mūžīgi. Jo tur, kur mēs atstājam zemi neapstrādātu, tur izaugs mežs. Turklāt gudra, ekoloģiska un ilgspējīga meža apsaimniekošana nodrošinās gan jūsu, gan Latvijas valsts attīstību. Parasti absolventiem novēlu pēc studijām izbaudīt klātbūtni saviem tuvajiem. Jūs man teiksiet, kur vēl tuvāk kā šajā gadā. Un tomēr atpūtieties, esiet kopā ar saviem tuvajiem un tad izvirziet jaunus mērķus, jaunus apvāršņus. Neaizmirstiet, ka LLU spēja nodrošināt visu to, ko jūs vēlaties. Braucot ar Jelgavu, neaizmirstiet fakultāti, savu alma mater. Un ieklausieties, meži sauc. Studiju laikā tu nevarēji dzirdēt. Vēlu veiksmi tolāk, ka jūs dzīves ceļos.
Šogad Mežu fakultāte absolvē 67 jauni inženieri, bakalauri un maģistri. Šodien saņemtais diploms jums garantē karjeras iespējas Latvijas stabilākajā tautsaimniecības nozarē, meža nozarē. Nozarē, kas ir raksturīga nevien ar stabilitāti, bet arī ar izaugsmi. Un šodien, sākot jaunu dzīves posmu, es vēlos novēlēt jums trīs lietas. Pirmkārt, tas ir izmantojot šo laiku sev. Jo laiks, ko jūs varēsiet veltīt sev, jums sākot strādāt, kļūs arvien mazāk. Otrkārt, dariet to, kas jums tiešām patīk, kas ir sirdī tūs. Jo darot darbu, kas patīk, tas sniedz nevien rezultātu, bet arī gandarījumu. Un treškārt, neapstājoties pie sasniegtā, bet turpinat mācīties, pilnveidoties, jo, kā ir teicis latviešu klasiķis Rainis, pastāvēs, kas pārvērtīsies. Paldies un lai jums veicas!